Jā, cienījamie ceļu satiksmes drošības padomes dalībnieki, cienījamie mediju pārstāvji. Jā, nu šogad janvārs mums ir iesācies traģiski. Trīs nedēļu laikā dzīvības uz ceļiem zaudējuši 21 cilvēks. Un, protams, lai mēs varētu šādu situācijas novērst, ir jāizanalizē un jāpiedāvā jau konkrēti risinājumi, jau konkrētas noteiktas lietas, jo, acīm redzot, tradicionālas metodas šajā gadījumā nestrādā. Jāsaka to, ka, protams, vispirmām kārtām par ceļu stāvokli un bojā gājušiem tiek vainots pats ceļš, bet nebūtu ne tas tā ir vienmēr un visur. Jāņem vērā tas, ka mēs arī esam analizējuši braukšanas ātrumu un autovadītāju manieras. Jāsaka to, ka neatšķirās braukšanas ātrums vismaz tajās stacijās, kur mēs esam analizējuši janvārī, ziemā un vasarā. Nu, tas vien norāda to, ka neskatoties uz to, kā mēs šos ceļus kaisam, situācija, diemžēl, autovadītāju vidū nav atbildīga pieeja ceļu satiksmes drošībai. Protams, mums ir jādomā par to, kā nodrošināt to, lai situācija uzlabotos, gan samazinātos braukšanas ātrums, gan arī vadītāji kļūtu prātīgāk. Un šodien mēs arī dzirdēsim ļoti daudz priekšlikumus gan no ceļu satiksmes drošības direkcijas, gan no Latvijas valsts ceļiem, gan no Latvijas autoceļu uzturētāji. Bet tikai dažas lietas, varbūt, ko es gribētu uzsvērt. Ja? Tātad pirmām kārtām mēs uzsāksim ļoti rūpīgi paši veikt ceļu satiksmes negadījumu cēloņu analīzi. Latvijas valsts ceļu ietvaros jau februārī. Būs cilvēki, kas piedalīsies šo te negadījumu izvērtēšanā. Ne krimināla tiesiskā aspektā, bet vienkārši būs klāt, lai novērtētu ceļu stāvokli, lai novērtētu riepu stāvokli, lai novērtētu autotehnisko stāvokli, šo te visu fiksētu un analizētu šos cēloņus. Tāpat es ceru, ka mēs šodien spēsim vienoties par to, ka tiks veikti reidi kopā ar policiju, kur tiks kontrolēti autotehniskais stāvoklis, jo izejot šo te tehnisko apskati vasaras periodā nav nekāda garantija, ka šīs riepas atbilst tam, kas ir nepieciešams ziemas periodam. Tāpat mēs ļoti labi zinām, ka daudz autovadītāji ir ļoti inovatīvi pieiet savu automobīļu apgaismojuma sistēmai, un šīs ksenona lampas tiek uzstādītas, kas apžilbina pretīm braucošos, kurus ir ļoti grūti pēc tam noteikt, kad kāds ir apžilbināts, tāpēc viņam ir saslīdējis un iebraucis grāvī. Tāpat logus, lotiņas un citas lietas, kas ziemā ir ļoti svarīgas, lai nodrošinātu satiksmes drošību. Šādi reidi būtu jāorganizē, es domāju, to mēs varēsim vienoties kopā ar policiju. Resursus no mūsu puses ir ceļu satiksmes drošības direkcijā, un tādējādi mēs varēsim pasargāt preventīvi cilvēku dzīvības. Noteikti būtu jādomā par apmācību un par jaunajiem vadītājiem, jo nokārtojot vadīšanas eksāmenu vasaras laikā un neesot bijušiem saskarsmē ar šo slideno ceļu un laika apstākļiem, bieži vien tātad šie jaunie vadītāji nav gatavi ziemas apstākļos sēsties pie stūras un droši vadīt automobili, apdraudot savus un citu dzīvības. Droši vien, ka būs jādomā par to, ka ieviest, ja šīs mācības notiek vasarā, tad ieviest elementus no drošas braukšanas apmācībām, kur ir arī slidinos laika apstākļos, noteikti būtu jāievieš arī jautājumos naktas stundās šie apmācību moduļi, kas attiecīgi autoskolai būtu jāapstiprina. Un tad, ja negadījuma analīzes secināsim, ka šis kurs nav bijis pietiekami apmācīts, arī būs pret ko vērsties regresa kārtībā. Tāpat noteikti mums būtu jāpalielina laika staciju un ceļu stāvokļu novērošanas staciju īpatsvars. Tāpat būtu arī jāveic daudz aktīvāka autoceļu apsakošana jau pa fiziski. Šie dežuranti, kas veic apsakošanu, būtu daudz plašāk jāizmanto.
Nu, un, protams, šī preventīvā kaisīšana. Preventīvā kaisīšana jau vairāk nekā nedēļa darbojās, bet to, ko es gribu teikt, protams, preventīvā kaisīšana divreiz dienā mums izmaksā 100 000 eiro dienā. Uz šo brīdi mēs esam jau janvāra laikā iztērējuši 7 000 000 eiro ceļu stāvokļu sakārtošanā. Protams, mēs varam kaisīt preventīvi ik pa stundai, tad tas būs jau 500 000 vai vairāk dienā, bet nu ir jābūt, protams, kaut kādai loģikai un kārtībai. Tāpēc es šeit negribētu runāt tikai par vienu aspektu, kas ir ceļa stāvoklis. Ir jāskata visi šie jautājumi kopumā un ir jānodrošina tas, lai tiešām ceļu satiksmes drošība reāli uzlabojās. Diemžēl pagājušā ziema, kad šie apstākļi bija daudz labāki, varbūt lika atslāpt autovadītājiem un šķist, ka jau Latvija ir mainījusi savu geogrāfisko izvietojumu, un kad ziema tā mums ir ārkārtēji parādība, bet tā tas nav. Nu jā, tā kā šodien es tiešām aicinātu arī padomas dalībniekus pēc iespējas vairāk fokusēties uz tiem konkrēto pēdējo mēnešu notikumiem, kas ir veicinājuši šos negadījumus un šo skaudro statistiku. Un galvenokārt jau koncentrēties uz to, ko mēs varam darīt, lai šāda situācija neturpinātos. Un no savas puses es varu teikt to, ka mēs jau esam spēruši šos soļus, esam mainījuši iekšējās procedūras. Es esmu gatavs arī virzīties uz ministru kabinetu attiecīgu noteikumu mainīšanā, gan par tehniskajām apskatēm un autotehnisko stāvokli, gan par kontrolēm uz ceļiem. Ja ir nepieciešams papildus finansējums, arī par to diskutēsim valdībā, bet mēs nevaram pieļaut, ka šāda situācija veidojās. Un, kad iet bojā ne tikai autovadītāji vai automobiļos esošie cilvēki, bet arī gājēji, kas joprojām turpina ignorēt visus tos nosacījumus, ko mēs esam uzstādījuši.